Atrodiet! Paga, es to filmu arī iztrūvāju. Es nezinu. Es tikko neuzspēju. Es nezināju, kas to tikos. Es to filmēju, es vēl ne? Es to nezinu. Es tā kā... Es neko nepiskārušu, es tikai filmēju. Es neko nepiskārušu. Cik vēl apačs. Man diezgan varēs kāds apspēlēt. Es domāju, nē. Tik pavisam tā no viņiem. Cik vēl apis tevi iebrauc? Nu, vēl viens! Vai nu labi, jā. Tad tu brauc, jā? Jā. Tikai nezaudē. Es tā mēģēju, es nezaudē. Es tikai, jā. Tu tikai var tikt otrā vietā. Tas būs es labākās. Ja es pagūstu, tad 19 punktu. Tainis nedrīk tā kā otrā vieta, tad tev izpārši žopa. Tainis ir tas pingvīns? Ne, Tainis ir tas otrā vietā, kas tur rādās krešā. Tas ir pirmā vieta, tas Tainis ir otrā. Oj, es jau pirmajā raunā biju otrā vietā. Man aizies viņu apspēlēt. Bet tā vieta. Bet man ne. Tas neizšķirts. Ā, ne, te būs pat ar punktiņu vairāk. Te būs otrais. Ir jau trešais punkts. Lai šāds tā. Tas bija smūk braukrišana. Labi. Mēs tiksimies nākošā epizodā.